Re, viss ēters ir te! Šodien 17. augusts, un tie ir svētki. Latvijas radio radioteātrim tika atzīmēta 95. gada diena. Šogad laikā radioteātris ir bijis nozīmīgs dalībnieks Latvijas kultūras dzīvē un veidojis tūkstošiem iestudējumu gan pieaugušajiem, gan bērniem. Dzimšanas dienas ietveros radioteātris klausītājiem sagatavojis 95 spožus iestudējumus, no kuriem senākais ir ierakstīts pagājušā gadsimta 30. gados. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas radioteātra pārstāvis Dzintars Tileks. Labrīt! Sveicināt! Labrīt! Daudz laimes vispirms! Jā, paldies, tev daudz kaut ko priecīgāk. Jā, daudz laimes un svētki, svētki ir jāsvin. 95 gadi tiešām bagātīgs teātris Latvijas radio, radio teātri. Nu, vai ir vispār iespējams aptvert šo visu laika posmu, izcelt tādu būtiskāko norakstot pāris teikumus, vai tomēr tas būtu diezgan grūti izdarāms? Nu, ļoti grūti. Patiesībā ļoti grūti, jā. Mēs runājam par 1927. Gadu, piemēram, jā, šis datums un tiek atskaņot, tiek spēlēta, tiek Blaumaņa lūga, kas ir speciāli rakstīta radioteātrim. Tad iedomājieties, tas notiek dzīvajā. Ja? Tie mikrofoni mainās vienkārši cilvēki, pārie rada fona trokšņus, orķestris arī ir dzīves, ja ir nepieciešama mūzika. Ja? Tad lūk, tas ir tas sākums. Ja? Un pēc pirmā mītiņa joks vienā cēlienā, kas tiek rādīts, atskaņots, spēlēts ja, studijā. Tas ir mūsu sākums. Jūs paša tāds personīgās, spilgtākās atmiņas, ko jūs esat gatavs padalīties ar mūsu skatītājiem, tieši runājot par radioteātri. Nu, patiesībā mans radioteātra posms nav nemaz tik garš. 4 gadus strādāju šeit kopumā radio esmu saistīts 40 gadus. Un es varu teikt, ka šie 4 gadi tas ir man... Tas ir tāds atklājums pirmkārt. Un ja jūs man jautāt, kā es jūtos darbā, es esmu laimīgs, jūs man neticēsiet. Es tiešām esmu laimīgs. Es arī uz šajien laimīgi nākam. Jā, bet tas ir brīnišķīgs sajūta, tāpēc mēs to paši no savas, protams, varam piekrist. Bet jāteic, ka radioteātris ir vienīgais šādas formas teātris Latvijā, bet kāds tad ir tā klausītājs? Kā raksturojams klausītājs? Kas tas ir? Kāds īpašības? Ziniet, es neteiktu, ka vienīgais ja, šādas formas radioteātris, jo Liepājā, piemēram, ir radioteātris un mūsu Latgales studija, piemēram, arī šajā virzienā eksperimentē un top. Es domāju, ka būs vairāk un vairāk, jo audio lietas kļūst populārākas. Tā audio grāmatas populārākas kļūst un arī radioteātris. Ja? Tad lūk, radioteātris ar ko atšķirās. Ja audio grāmata varbūt ierunā viens cilvēks, ja? Tad lūk, ir radioteātris un tur ir profesionāli aktieri, režisori. Tur ir vide, kuru var dzirdēt. Ja? Tad, ja mēs runājam par... Jautājums bija par to, par attīstību. Ja? Par to klausītāju, kāds tas ir. Par klausītāju, jā, es atvainojos. Saikne ar klausītāju pirmajā brīdī šķiet nav nekāda. Ja? Man ir īpaši dīvaini, es esmu daudz gadus tiešraidē strādājis, nu, kad es arī jūtu to atgriezenisko saikni, tad šeit liekas, ka nav. Bet tik līdz tu kaut kur sabiedrībā piemini radioteātri, tad izrādās, ka cilvēki klausās un kā vēl. Ideālais klausītājs mums laikam ir Zigfrīds Muktupāvels, kurš pats strādā radio. Tad viņš pats veido savu pat fonoteiku, viņš paņēma to, ko viņš grib noklausīties. Ja? Mierīgi braucot mašīnā pie stūras, un viņam tas tik ļoti patīk. Es viņam ticu, ka viņš tā dara. Bet, jā, lūdzu. 95 iestudējumi, kā dāvana dzimšanas dienā. Jā. Nenosauksim tagad visus, bet nu, varbūt to mums iezīmēja. Kā vispār atlases procesu notika, jo sijāšana milzīga. Šausmīgi. Tas jau viss pasaka laikam. Iedomājieties, ir vairāk kā 8000 ierakstu. Ja? Nu, tur labi ir fragmenti, tur ir pasakas, tur ir nu, visi šie žanri, un tur ir arī izrādes, kas ir ierakstīts radioteātris, kurš ir ierakstījis profesionālajos teātros citos. Ja? Bet izveidot atlasi, tas nav viegli, un kādam varbūt var nepatikt vien rastīs jautājumu, kādēļ tas vai cits. Bet mēs mēģinājām apkopot šajos 95. Darbos tos spilgtākos momentus, kas ir bijuši radioteātra vēsturē, kur aktieru pēc, režisoru pēc, varbūt žanriski interesants darbs. Atlasām šos 95, un tātad tā ir tā dāvana laikam mūsu klausītājiem, tā varētu teikt.
Mobilajā aplikācijā pieejams, tas viss ir pieejams mūsu mājas lapā, ja radio teātrī, tātad tīmekli, to visu var atrast un brīvā laikā noklausīties kaut ko. Tas ir tā kā sava fonoteka maziņa, ja, kur jā. Tu jau var turklāt tā augs un attīstīsies vēl ies uz priekšu. Jā, jūs jau gribējāt runāt par attīstības ar citu maestro Raimonds Pauls, kuru mēs redzējām arī kadros, viņam ir ilgstoši ļoti laba sadarbība ar radio teātri. Viņš gan saka, ka galvenais autoriem un māksliniekiem piedomā pie tā, lai iestudējumi klausītājiem būtu interesanti, piesaistīt kā labākos aktierus, režisors un komponists. Tad par to attīstību arī jautājums jums. Jā. Kas ir tas, kā noturēt to aktualitāti? Un turpmākos 5 gadus, kā jūs redzat. O, tā. Jo simtnieks jau nav vairs tālu. Jā, simtnieks nav tālu. Attīstība, es domāju, tā pirmkārt mums ir žanriski iespējami. Un šobrīd arī daudz pie tā tiek strādāts. Jā, pieminētais maestro, piemēram. Jā. Tātad gan šīs... Muzikāli poētiski, šie iestudēji muzikāli poētiskie, gan tādas, varētu teikt, tādi kameras sastāviņi, kas rada nu, tādas jaunas darbus. Es domāju, ka attīstīties tiešām ir, kur turklāt mums nāk, pie mums jau strādā režisori, kas paši ir pilni ar idejām, piemēram, Interes Rešetins. Ja? Valdis Lūriņš, ja? Edmunds Freibergs, tie ir mūsu šobrīd aktuālai režisori, kas paši ir balstījušies uz mūsu izciliem režisoriem, uz to, ko viņi ir darījuši. Irene Cērman, Antonija Appele, Andrejs Migli. Ja? Tātad ir tradīcijas un ir šis jaunais. Un es domāju, ka kā jebkurš teātris meklē kaut ko jaunu, mēs arī meklējam. Jā, lai spoži 95 un jā. Lai tādi ražīgi un grandiozi nākamie 5 gaidot. Es vēl gribu piebilst, sestdien 17.05. Ielūdzu radio teātris būs speciāls suminājums mūsu aktieriem. Tas tāds koncertiņš, ko mēs ar Māru Eglīti, mūsu vadītāju, kopā izveidojam, tā kā aicināt arī klausīties, pievienoties. Nu tā. Brīnišķīgi gaidām sestdien un tiešām vēlreiz sveicienu visiem, kam radio teātris ir sirdī tūs un tīkams bijis visu šo gadu. Laikā. Paldies šorīt par sarunu. Interes Tilek šorīt pie mums.